kā dzīvot ērtāk un taupīgāk. To varēja uzzināt tik viens, kurš izstādē māja 1.2018 apmeklēja akciju sabiedrības Rīgas siltums semināru un stendu. Rīgas siltums jau 20 gadus Rīgā un iegūsies šo pieredzi. Šajos gados modernizējusi siltumavots un pārvades sistēmas un arī veicam ēka iekšējā sistēma apkalpošanu 96. Gada. Un šobrīd mēs redzam, ko klientam vajag. Un svarīgi mums ir, lai klients būtu apmierināts, lai viņš nedomātu par inženieru komunikācijām, kas atrodas dzīvoklī. Un šobrīd mūsu piedāvājums, ko mēs piedāvājam, šo inženieru komunikāciju kompleksā apkalpu. Tad mēs nodrošināsim šo inženieru komunikāciju apkalpošanu iedzīvotājiem vai klientam, kas ir mūsu būs, tad viņam ir jāizvēlās tikai komforta temperatūra un dzīvot mierīgi un nezināt mūsu telefonu. Tad jūs problēmas risināsim mēs. Seminārs bija pulcējis daudz interesantus Rīgas nama apsaimniekotājus, kuri izrādīja patiesu interesi gan par Rīgas siltums piedāvāto inženieru komunikāciju komplekso apkalpi katrai konkrētai mājai, gan par automātisko mērierieču nolasīšanu. Tikko bija vēsts laiks, augsts laiks, 20 vairāk grādi bija naktīs. Cilvēki rūpējās par saviem maksājumiem, par savu tomēr māju. Un es domāju, ka arvien vairāk iedzīvotāji izjutīs sevi kā kopīpašnieki un rūpēsies par to, izvēlēsies rūpīgi, kurš apkalpo, kurš apsaimniekos, viņu īpašums. Mēs šogad esam nomainījuši nedaudz stendu ja, un rādam, kāda ir inženieru komunikācijas mājā, rādam, kā tādas iespējas regulēt un iespējas arī virtuāli pamēģināt, kā mainot temperatūru dzīvokli, cik mēs mainām, mainās arī rēķini. Ja mēs runājam par tarifu, tad mēs neplānojam tarifu paaugstināt. Un kāds būs nākošo gadu, kāda būs kurināmā tendence, to mēs šobrīd nevaram atbildēt, bet es domāju, ka vēl būs šis rēķins par februāru būs liels, bet es domāju, ka marts jau būs siltāks un rēķini būs mazāk par martu. Es gribētu aicināt ēku īpašniekus izvērtēt situāciju un uzticēt savus inženieru komunikācijas speciālistiem, kas saprot, kā funkcionē, kā pareizāk regulēt, kā organizēt šo te siltuma apgādi, ūdens apgādi, kanalizāciju un elektroapgādi ēkām.